17. septembra ceturtdienas rīts Ventspilī iesākās ar spēcīgām vēja brāzmām. Ventspils ostu kapteiņu vietnieks Roberts Pūriņš telefona sarunā skaidro, ka spēcīgākās vēja brāzmas ostas teritorijā fiksēts pulkstens 10:30 un tie bijuši 23,9 metri sekundē. Visas dienas garumā Ventspils ostā apturēta arī kuģu kustība. Pilnībā gatavībā ir arī vēlkoņi, ja būs nepieciešama kāda glābšanas darbi. Savukārt palīgi flotes kuģi atrodas tālāk no jūras uz tilta pusi, kur ir mazāks vējš. Ziemeļrietumu vējš šodien īpaši spēcīgs arī pie dienvidu mola. Jūra atkāpusies teju līdz pašām kāpām. Ventspils komunālā pārvalde ziņo, ka šodien līdz 2014. Negadījumu ar nolūzušiem kokiem fiksēt Vītolielā 57, kur daļa koka ir uzkritis uz kādu māju. Kā arī Reņķa dārzā, osis ir nolūzis un uzgāzies uz jaunizbūvētajiem parka trenažieriem. Atbildīgie dienas nolūzušos kokus dienas garumā jau novāca un nelēma ir novērsta. Laika prognoze paredz, ka jau vakar pusē ap 8:00 vējš rimsies.